Līderpieeja ir aktivitāte lauku attīstībai un tās būtība ir uzlabot dzīves kvalitāti cilvēkam laukos, domājot par ekonomiskajiem un sociālajiem uzlabojumiem, kā arī par vides saglabāšanas iespējām. Viena no struktūrām, kas nodarbojas ar līderpieejas īstenošanu Austrumlatvijas teritorijā, ir vietējā rīcības grupa biedrība Ludzas rajona partnerība, kas darbojas Zilupes, Ludzas, Kārsavas un Ciblas novadu teritorijās. No 2006. Gada ir sanākuši kopā aktīvi cilvēki gan no biedrībām, no uzņēmējiem un no pašvaldībām un nodibināta biedrība Ludzas rajona partnerība. Tā 2006. Gadā tas bija ļoti aktuāli, jo tiešām tas Eiropas naudas, kas nāca caur zemkopības ministriju un domāju, ka mums bija, viņas ir jāpaņem. Ir nepieciešamība pēc aktīviem cilvēkiem vietējā mērogā. Un tā radās šīs vietējās rīcības grupas. Īstenojot līderu programmu, Ciblas novada pašvaldība īstenoja 13 projektus, kuru kopējais finansējums ir ap 80 tūkstošiem eiro. Projekti galvenokārt tika virzīti uz atpūtas un sporta infrastruktūras sakārtošanu, kā arī iedzīvotēju nepieciešamo sociālo pakalpojumu nodrošināšanu. Ciblas novada Filiciānavas sporta hala pašlaik ir vienīgā mūsdienīgi aprīkota sporta zāle, kur novada iedzīvotēji var nodarboties ar dažādiem sporta veidiem. Nemazāk svarīgs arī fakts, ka par nodarbībām sporta halas apmeklētājiem nav jāmaksā. Vienojoties novadam, tika izdomāts, ka vajag arī sporta halu rekonstruēt. 10. Gadā tika pabeigta rekonstrukcija, un līdz ar to radās nepieciešama arī izveidot kādu jaunu aprīkojumu, iekārtot, labi iekārtot, tā teikt, visu sporta halli. Tāpēc arī tika iesniegti sākumā viens projekts, un pēc kāda laika arī otrs projekts, un kopā sporta hallē ir realizēti divi projekti līderi. Halles piedāvāto sporta veidu klāsts tiešām ir daudzveidīgs. Divas reizes nedēļā šeit notiek basketbolu un handbola pulciņu, šeit nāk spēlēt volejbolu un florbolu. Ir iespējas spēlēt galda tenisu, badmintonu un novusu. Ir padomāts par visa vecuma apmeklētājiem. Katru mēnesi ir sacensības, lielākās ir olimpiskā diena, kur gatavojamies jau veselu gadu, tad ir ģimeņu sporta diena, katru trešdienu ģimenes sporto ar saviem bērniem vecāki. Un, nu, dažādas ir aktivitātes, kā arī reizi nedēļā ir svētdienās pulciņš, nojošanas pulciņš, kur visi var aktīvi piedalīties. Projekta ietvaros Pušmucavas tautas namā tika iegādāta pults un cits pasākumu organizēšanai un vadīšanai nepieciešams aprīkojums. Savukārt Blontos bērnu dārza teritorijā, pateicoties līderu programmai, tagad ir labi iekārtots bērnu spēļu laukums. Spilgtie karuseļi, namiņi un kalniņi piesaista visa vecuma bērnu uzmanību un tajā pat brīdī ir drošāki par vecajām dzelzs konstrukcijām. Felčer punkts Blontos tika izveidots kopš laikiem, kad tika apvienots Ciblas novads. Punkts ir izvietots Ciblas novada pašvaldības ēkā, un šeit strādā medmāsa Alla Stabrovska. Reizi mēnesī pieņemšanu veic arī ģimenes ārsts. Līder projekta 12. Kārtā bija iespēja piesaistīt finansējumu tieši veselības pakalpojumu uzlabošanā. Pēc sarunas ar Felčeru un ar ārstu mēs izlēmām, ka varētu iepirkt jaunu elektrokardiogrāfu, kas pirms šim nebija pieejams pašvaldībā, jo ļoti daudz cilvēki labprāt arī izmanto. Daudz arī bija prasījuši pirms tam šādu pakalpojumu, jo ne visi var izbraukāt uz Ludzu. Projekta ietvaros tika iegādāti arī jaunā kušeta statujus intravenozām manipulācijām un holesterīna izmerītājs. Možbūt raz mēsēc, možbūt kādā plohas sērcam, bavēt davlīnie, kādā pamērīt nāda. Varbūt reizi mēnesī nāku, kad ir slikti ar sirdi, vai asinsspiedienu nomērīt, vai arī cukura līmeni izmērīt. Ļoti labi, ka nevajag braukt uz pilsētu. Agrāk vajadzēja zvanīt ģimenes ārstam, uzzināt viņa darba laiku, saskaņot ar savējo. Vispār tikai piekdienās vakarā varēja pie ārsta aizbraukt, bet tagad no rīta var atnākt ļoti ērti. Cik bieži jūs izmantojat Felčeru punktu? No reizes divas nedēļā obligāti. Vai man tāds hroniskīs spīdiņas palielināts. Ilgstūšs hipertonikas. Ļoti labi, kur mēs esam medpunkts vietas, ka vajag kādu špricis, vai ko, nu, varētu priecātūs, ka vēl būtu plašākas īspējas analīžam, kardiogramam, visam, kam iz vietas.
Marīta Ramanovska stāsta, lai felčeru punktā varētu piedāvāt vairāk pakalpojumu, tiek plānots iegādāties svaru sauguma un svara mērīšanai, kā arī pievērst uzmanību medicīnas pakalpojumu klāstam, kas paredzēts zīdainiem un maziem bērniem. Mēs ceram, ka arī nākošā plānošanas periodā, kas iet jau no 14. Gada līdz 20. Gadam, ka mēs turpināsim apgūt šos projektus un lielāks uzsvars laikam pirmajā aktivitātē tiks veltīts uzņēmējdarbības atbalstam. Tas būs cieši saistīts varbūt arī ar Latgales programmu, kad mēs ceram sakārtot infrastruktūru telpas vairākas, kuras mēs tad iznomāsim uzņēmējiem, kur viņi varēs aprīkot un caur līderu projektiem kaut kādu veikt uzņēmēt darbību. Pēc tam otrā etapā mēs domājam, ka varētu veidot dažādas izstāžu, degustāciju zāles. Tagad būs laikam tie projekti tomēr lielāki. Manuprāt, tas ir projektā, ka kaut kādi līdz 100 000 varēs uzņēmēt darbībai ieguldēt konkrēti kaut kādu aprīkojumu, tā ka iespēja būs, ja būs uzņēmīgi uzņēmēji, ar viņiem jāstrādā kaut kādas veidot ražotnes, kur tiešām radīt darba vietas. Izmantojot līderu programmu, Kārsavas novada pašvaldība īstenoja 16 projektus uz kopējo summu 160 000 eiro, no kuriem 45 000 no pašvaldības budžeta. Kārsavas novadā projekti tika realizēti ar mērķi sakārtot atpūtas un tūrisma infrastruktūru, kā arī labi iekārtot pilsētu. Viena no Kārsavas novada ilgtermiņa attīstības jomām ir turisms, tāpēc pašlaik novadā liela uzmanība tiek pievērsta kultūrvēsturiskā mantojuma saglabāšanai. Tā pie Salnavas, Malnavas un Ruskulavas bijušo mūžu ēkām un visām novada baznīcām tika izvietotas 12 speciālās plāksnes, kurās ir ievietota informācija par šiem objektiem. Šis paņēmiens ir viens no iedarbīgākajiem, kā jūs redzat, tad šī informācija mums ir izvietota 3 valodās – latviešu, krievu un angļu valodā, kas ir ļoti labs instruments arī ārvalstu turistiem, kas te iegriežas. Otkārt, tas, jeb šī informācija ir pieejama 24 stundas diennaktī, arī atrodas ārpus šim te kultūrvēsturiskām teritorijām, lai mēs, ja nu pati teritorija slēgta, tad mēs varam arī šo informāciju iegūt, un arī dabas apstākļi maz ietekmē šo te pašu informācijas kvalitāti. Papildus informācijas stendiem visa novada teritorijā pagastu centros ir uzstādīti velostendi. Kopumā tie ir uzstādīti 8 pagastos, vēl viens atrodas Kārsavā, kā arī Malnavas pagastā. Pie stendiem ir izvietota arī novada karte. Viena no idejām tieši turisma attīstībā, protams, ir attīstīt šo te velo infrastruktūru un visu, kas ir saistīts ar velo pārvietošanos un velo informatīvajām zīmēm. Ja vairāk uz šo te velo turistu orientēties. Pateicoties līderu projektam, pirmajos Mežvidos Kārsavas novada pašvaldībai bija iespēja sakārtot tur esošo dīki, lai Mežvidu un tuvākās apkārtnes iedzīvotāji varētu pavadīt karstas vasaras dienas pie sakārtotas ūdens tilpnes. Agrāk šeit bija aizaudzis dīķis, ja? Pirms 20 gadiem tika paplašināts grāvis, izrakts dīķis 2 hektāru platībā, atstājot centrā salu. Un laika gaitā viņš bija aizaudzis ar niedriem. Nu, un projekta ietvaros tika veikta dīķa iztīrīšana kaut kur 100 metru, apmēram 100 metru garumā un 30 platumā iztīrīts no niedriem dīķis un uzbērta smilts dīķa krastā, izveidot atpūtas zonu, izvietoti 4 soliņi, atkrituma tvertne un sausā tualete. Nu, tas bija pirmais projektiņš, kurš tika realizēts 2013. Gadā. Nākamajā gadā tika realizēts vēl viens projekts – labi iekārtots bērnu aktīvas atpūtas laukums ar karuseli, šūpolēm, piramīdu un citām iekārtām. Turpmāk ir ieceres visām vecuma grupām aktīvās atpūtas zonu turpināt veidot, rekonstruēt skolas sporta laukumu un varbūt pat nākotne izveidot tādu kā piedzīvumu parku, savienojot krastu ar uz dīķi esošo salu. Un Kārsavas novada. Visā teritorijā ir vairāki labi iekārtoti rotaļu laukumi. Golišavas pagasta centrā, Mērdzenes pagasta centrā un Kārsavas pilsētā.
Pārmaiņas skārušas arī pilsētas skvēru, kas atrodas Kārsavas centrā. Tagad šeit ir sakārtoti gājēju celiņi. Ielikts jauns Brūgis skvērs ir ne tikai atpūtas un pastaigu vieta, bet arī pilsētas seja. Pāri ceļam atrodas pilsētas pašvaldība, blakus autoosta un baznīca. Kādreiz šeit vēsturiski ir atradies tirgus Kārsavas un tirgus tradīcijām jau ir šogad 190 gadi. Pēc tam pagājušā gadsimta 50. gados šeit tika izveidots skvērs, iestādīti pirmie kociņi un izveidoti arī celiņi. Tātad laika gaitā ceļu segums ļoti nolietojies bija, un Kārsavas pašvaldība pēc arī iedzīvotāju ieteikuma nolēma tātad uzlabot šo skvēra izskatu, un jau 2013. Gadā šeit tika ierīkota strūklaka. Nākotnē ir plānots arī vecos kokus nogriezt nevajadzīgos un turpināt darbu atkal pie ceļiņa atjaunošanas. Un šeit nolemts arī uzstādīt tādu kā pieminekli, varbūt, kas tieši simbolizētu Kārsavas novadu. Un pie šī jautājuma jau tiek strādāts, un ar vietējiem pelniekiem arī šis jautājums tiek risināts. Pateicoties līderu projektam, Mērzenes korim Austra ir uzšūti skatuves tērpi. Ansambļa dalībnieciem tas ir liels notikums, jo savas pastāvēšanas laikā tie ir pirmie kopīgie skatuves tērpi, kas tagad piešķir ansambļam savu īpašu stilu. Šogad mēs svinēsim 45 gadu jubileju, tā kā korim tādi nopietni šie tad dziedāšanas, pastāvēšanas gadi. Mums ir 30 dziedātājas, lūk, un trīs no tām ir dziedājušas visu šos 45 gadus. Sākotnējais variants bija tautu tērpi, pie tam ļoti dažādi tautu tērpi, kādi nu bija nu saglabājušies no iepriekšējiem gadiem. Un tad ap 2000. Gadu mūsu Mērdzenes pagasta vadība nobalsoja, ka vajadzētu mums par godu tātad sašūt jaunus tautu tērpus. Un tad jau mēs uz nākošajiem dziesmasvētkiem braucām jaunos skaistos tautu tērpos. Bet no nākošajiem tālāk radošajiem dažādiem koncertiem un izbraucieniem mēs konstatējām, ka daudziem korim ir arī koncertu tērpi savādākā veidolā, bet mēs tad izlīdzējāmies ar melnām kleitām dažāda veidā pašu pirktām šallītēm. Kultūras dzīves lielākā daļa norisinās Kārsavas kultūras namā, kur notiek svarīgākie novada pasākumi. Kultūras nama vadītājs stāsta, ka šeit vienmēr ir norisinājusies aktīva dzīve, taču veicējs aprīkojums neļāva pilnībā realizēt visas radošas idejas. Pēc pāris gadiem sapratuši, ka mums tā aparatūra ir jau tehnoloģiski novecojusi. Mēs esam novada kultūras nams, kas ir centrā atrodas, jā. Un aparatūras iespēju mēs pamanījām, ka tur ir varētu būt gandrīz 7000, kur mēs varam iegādāties nepieciešamo skandas, gan pasīvās, gan aktīvās, tā lai būtu vadi, ar ko saslēgties, tā lai būtu multikors, kur uzlikt gan iekšā, gan ārā,
tad mums vajag arī krosoverus un pastiprinātājus un visu pārējo. Nu, tad arī tas projektiņš radās. Gan gaisma, gan skaņa, tagad mums dot iespēju. Daudz vairāk pasākumu, kas saistīti tieši ar atbilstošo skaņu un gaismu. Un tā kā mēs jau vairāk kā gadu apskaņojam arī pasākumus, kas notiek estrādē, Brīvdabas estrādē Kārsavā, jo ar iepriekšējiem aparatūras iespējām mēs to nevarētu izdarīt, bet tagad gan skaņa, gan gaisma arī Brīvdabas estrādē, kā arī visos Kārsavas novada svētkos. Nav noslēpums, kā tajā laikā, kad sāka šī programma jau realizēties, tad nu, bija tāds nu, krīzes laiki un līdzekļus tieši tādām vajadzībām, kas ir vairāk cilvēku sirdī un atpūtai, mēs nevarējām atļauties no sava budžeta pilnībā realizēt. Un līdz ar to bija liels mums palīgs šajā jomā. Realizējot projektus un domājot par tiem, tomēr prioritāte bija tā filosofija tāda, lai neviens pagasts netiktu šajā jomā apdalīt. Kur varētu vēl pielietot līderi, jo ir sācies jaunas plānošanas periods, līdz ar to arī jaunas iespējas pavirsies. Trīs lielākās prioritātes – turismas. Turpināsim tātad kultūru un mākslas aktivitātes. Un trešais tā varētu būt vides sakārtošana. Un ceturtā joma, kurā ļoti gribētos, lai notiek līdera projektu apgūšana, tā ir uzņēmēja darbība. Man ļoti gribētos uzrunāt savus uzņēmējus, nebaidīties, riskēt, mājražotājus un piedalīties līdera atbalstītajos projektos, lai vēl vairāk uzlabotu savu darbību vai arī lai uzsāktu savu darbību. Izmantojot līderu programmu, Zilupes novada pašvaldība īstenojusi 12 projektus uz kopējo summu 120 tūkstoši eiro, no kuriem pašvaldības līdzfinansējums sastāda aptuveni 40 tūkstošus. Projekti galvenokārt tika realizēti ar mērķi uzlabot atpūtas turismu un sporta infrastruktūru, kā arī saglabāt novada kultūrvēsturiskās vērtības. Pirms diviem gadiem Zilupē tika izveidots jauniešu tautodēju kolektīvs Tracis, kuru pašlaik vada jauna un energiska pasniedzēja Sniežana. Viņa uzsver, ka tieši jauniegādātie tautotērpi kļuva par stimulu, lai jaunieši sāktu interesēties arī par tautodējām, nevis dotu priekšroku tikai modernajām. Kolektīvā darbojas 18 jaunieši un neskatoties uz savu neilgu pastāvēšanas laiku, kolektīvs jau ir pierādījis savu dzīvotspēku un talentu, jo šogad Tracis uzstājās Vislatvijas jauniešu deju un dziesmu svētkos. Не скажу, что не рассчитывали, но честно, мы как бы даже, ну, как бы не ожидали, что вот мы займём первое. Es neteiktu, ka mums nebija vēlmes tikt uz svētkiem, bet paziņojums par to, ka saņemsim pirmo pakāpi, tiešām bija negaidīts. Kolektīvs ir tik jauns, citi veltīja vairāk laika un gadus, bet mēs tādi zaļi un viss sanāca. Kad mums atnāca vēstule ar aicinājumu uz Rīgu, mēs neticējām. Kad atnāca uz šejieni strādāt un mums atnesa šos tērpus, kas tā par projektu palīdzību, man protams iemirdzējās acis, jo tas ir tik skaisti. Kad, piemēram, mēs esam kādā sadancī, skatēja pirmkārt tiek novērtēts, kā bērns izskatās, zēns vai meitere, visam jābūt skaistam, kurpēm visām vienādām zeķēm jābūt vienāda garuma, visam jāatbilst standartiem, jābūt sakārtotiem matiem. Jaunie tērpi ir arī mazajiem tautadeju kolektīva dalībniekiem, kuri ir aktīvi dažādu skatu un pasākumu dalībnieki. Zilupes novada Ļauderu pagasta bibliotēkā vienotā ekspozīcija ir apkopoti vairāki simti dažādu dokumentu. Galvenokārt tos veido baznīcas pieraksti. Kā stāsta kolekcijas veidotāja bibliotekāre Valentīna Klovane, līdz 19. Gadsimtam tieši baznīcu pieraksti kalpoja arī par lietvedības dokumentiem. Pirmie dokumenti, precīzāk to kopijas, Valentīnas rokās nonāca 2000. Gadā, un tā bija no Ļauderu pareizticīgā dievnama. Люди приносили свои какие-то вещи, документы, фотографии. Tad cilvēki nesa savas mantas dokumentus fotogrāfijas, daļu no dokumentiem paņēma pēc mūsu skolas likvidācijas. Tur arī ir daudz materiāla par mūsu vēsturi un dzīvi. 8 gadu laikā es to sistematizēju, apstrādāju, daļu tulkoju latviešu valodā. Zemes reformas sākumā cilvēki pat izmantojuši, lai pierādītu radniecību. Te ir daudz dzimšanas un laulības apliecību.
Тут очень много свидетельств о рождении, копий, свидетельств о браке. Visus šos gadus kolekcija glabājās mapēs un dokumenti tika izmantoti pa daļām dažādās prezentācijās vai veidojot nelielas izstādes. Tagad, pateicoties līderu programmai, ir iegādāti mūsdienīgi stendi, projektors, dators un ekrāns. Valentīna uzsver, ka turpmākajos plānos padarīt dokumentus pieejamākus plašākai auditorijai digitalizējot tos. Izmantojot līderu programmu, arī Zilupes novadā parūpējās par to, lai bērniem būtu patīkama un droša vide dažāda veida fiziskām aktivitātēm. Ierīkojot bērnu un jauniešu atpūtas laukumu Zilupē, tika padomāts par dažāda vecuma bērniem. Šeit ir iekārtas, kas domātas lielākiem bērniem un dažādas šūpoles un atrakcijas mazākajiem laukuma apmeklētājiem. Bez tam laukumā atrodas arī ārā trenažieri, ko var izmantot seniori. Tepat blakus rotaļu laukumam ir arī hokeja laukums, ko vasarā var izmantot arī tie, kas brauc ar skrituļslidām. Skolā ir ierīkoti arī trenažieri, ko bērni var izmantot ārpus skolas laika. Parkā atrodas arī atjaunotā estrāde, kur norisinās dažādi pasākumi. Padarot novada centru pievilcīgāku un ērtāku iedzīvotājiem, Zilupē tika izbūvēts arī gājēju celiņš. Savukārt pilsētas viesus viesmīlīgi sagaida jaunas pilsētas zīmes. Katrs realizējamais projekts bija labi pārdomāts. Viņš bija tiešām sākotnēji plānots, lai cilvēki tiešām gūtu no tā labumu. Ļoti daudz, kā jau biju teicis, skar arī kultūru. Tas ir gan tautstarpu iegādē priekš, gan bērnu, gan pieaugušo kolektīvam, kas arī devuši tādu motīvu, nu, tādu stimulu cilvēkiem arī tagad piedalīties kaut kur braukt, piedalīties konkursos visu da veida skates. Turpmākie plāni Zilupes novada ir saistīti ar tirgus attīstību. Zilupe pagaidām nav tāda globāla, liela, moderna un civilizēta nosauksim tirgus laukuma. Un arī no mairāžotāju puses ir liela interese, lai būtu vieta, kur viņam tirgot ar pašražotiem produktiem. Tā kā tas būs viena novirze un otra laba ideja, jeb tāda globāla ideja, kas pastāv pilsēta, tas ir atpūtas vietas izveidi. Izmantojot līderu programmu, Ludzas novada pašvaldība īstenoja 24 projektus uz kopējo summu 232 tūkstoši eiro, no kuriem pašvaldības līdzfinansējums 42 tūkstoši eiro. Projekti tika saistīti ar izglītības un kultūras iestāžu materiāltehniskās bāzes pilnveidošanu, kā arī ar aktīvās atpūtas infrastruktūras sakārtošanu. Ludzas novada pētniecības muzejā ir apskatāma jauna multimediālā ekspozīcija, kas veltīta Ludzas ebrejiem un īpaši pilsētā dzīvojošajiem ebreju izcelsmes pasaules slavenajiem kultūras darboņiem – fotogrāfam Wolfam Frankam un viņa dēlam režisoram Hercam Frankam. Ekspozīciju papildina Franku ģimenei piederējušās fotogrāfijas un priekšmeti, kas kādreiz piederēja Ludzas ebrejiem. Multimediālā iekārta tika iegādāta ar līderu programmas palīdzību un pašlaik multimediālā ekspozīcija ir sadalīta četrās daļās. Viena no tām ir veltīta Wolfam un Hercam Frankiem, cita ebreju kopienas vēsturi, vēl viena sadaļa ebreju genocīdam, kā arī sadaļa, kurā ir prezentētas atmiņas. Muzeji šobrīd kļūst moderni. Viņi cenšas izmantot visus iespējamos veidus, kā apmeklētājiem pasniegt informāciju. Un multimediālā ekspozīcija ir viens no labākajiem veidiem, kā gan mazajiem, gan lielajiem viņus iepazīstināt ar kādu tematu. Un ebreju kopienas vēsturi ļoti sarežģīti izsakoties tikai vienīgi priekšmetiski pasniegt. Jāprot pasniegt gan atmiņas, gan teicēju vārdus, gan atmiņas, gan arī dokumentus. Un tie ir ļoti dažādi eksponāti un ļoti dažās materiāls. Un tāpēc šo materiālu vislabāk atspoguļo multimediālā ekspozīcija. Apmeklētājs nokļūstot šajā ekspozīcijā, viņš ļoti viegli var tikt pie šī materiāla un apskatīt un dzirdēt. Tiek iedarbinātas vienkopus visas maņas iespējamās viņa. Un viņš sastāda sev pats savu stāstu par to, kāda bijusi Ludzas ebreju kopienas vēsture. Ludzas novadā līderi ietvaros tika uzstādīti 12 bērnu rotaļu laukumi, gan pašā Ludzā, gan pagastu centros. Tie galvenokārt ir izvietoti daudz dzīvokļu māju pagalmos.
Šeit pat tā bija jauniešu iniciatīva vietēja, viņi ļoti ilgi gribēja. Viņi paši izvēlējās konstrukcijas, kuras viņi grib, un ļoti palīdzēja tajā projekta tapšanā. Cilvēki tiešām tagad ir gandarīti, jo sakoptas tomēr pagalms izskatās un atraktīvāks. Ņukšu pagasta folkloras kopa Rikševa darbojas kopš 2002. Gada. Kopa piedalās kultūras pasākumos, kas norisinās gan visā Latvijā, gan ārzemēs. Līderi ietvaros kopai tika pašūti jauni terpi, kā arī iegādātas bungas, akordeons un cītera. Mums veco vispār nebija, un tad, kad mēs sākām paši dziedāt, mēs tērpus šuvām no lino aizskariem, kas bija mājās paši, jo ļoti gribējās dziedāt, ļoti gribējās uzstāties, bet tādu iespēju pašiem iegādāties tērpus nav, jo tērpi ir ļoti dārgi, un mēs esam ļoti priecīgi, ka bija tāds projekts, kas mūs apgādāja ar tik skaistiem tautas tērpiem. Ludzas bērnu un jauniešu kluba Lietus sargs dalībnieki ir vidusskolas vecuma jaunieši. Viens no virzieniem, kurā pašlaik darbojas kluba apmeklētāji, ir filmēšana. Jau 3 gadus Lietus sarga bērniem un jauniešiem ir iespēja tuvāk iepazīties ar video pasauli un pašiem veidot savus darbus. Līdera projekta ietvaros nolēmām iegādāties pietiekami nopietnu aparatūru, gan datorus, gan videokameras, gan programmas, jā, gan arī pulti. Un lai varētu jaunieši mācīties, kā tas notiek, kā tiek filmēti sižeti, kā jāmontē, ko tur jādara, ja? Lai iegūtu konkrētas prasmes, kuras var izmantot tālāk. Šobrīd mums ir jaunietis, kurš arī ir lietussarga bērns, un tad viņš izmācījās visur kaut kur un atgriezās. Edmunds Katakauskis, kurš strādā ar jauniešiem, veido sižetiņus, publicē viņus gan YouTube, gan draugos LV, gan Facebookā. Ludzas bērnu un jauniešu centrā darbojas arī sava muzikālā studija, kas ir pilnībā aprīkota ar mūsdienīgu aparatūru. Līder projekta ietvaros tika iegādātas bungas, gitāras, pastiprinātājs un cits aprīkojums. Šeit regulāri mēģina vietējā jauniešu grupa laipni tiek gaidīti arī tie, kas tikai grib iemācīties spēlēt kādu instrumentu. Pirms 5 gadiem bērnu un jauniešu centrā tika iekārtota datoru klase. Centra direktore Eleonora Obramani uzsver, ka ikdienā datori tiek izmantoti dažādām vajadzībām. Bērni un jaunieši tos izmanto gan mācībām, gan brīvā laika pavadīšanai. Kāpēc bija nepieciešamība? Ne tik daudz datoru apmācībai kā tādai, bet datoru dizaina pulciņam, fotopulciņa izmantošanai un arī ļoti dažādi projekti, kas ir nepieciešami bērniem, kuri ārpus stundām gatavo dažādas projektu atskaitas. Ja kādreiz ir kādi datora kursi pieaugušiem, tad mēs arī izmantojam šo klasi pieaugušajiem. Un ir arī dažādi īsie apmācības kursi saviem pedagogiem. Pašlaik mēs izstrādājam Ludzas rajona partnerības stratēgiju, kura būs noteiktas prioritātes un atbalstamas jomas. Es ļoti ceru, ka pie atbalstamam jomam paliks arī kultūra, izglītība, sports un sociālā joma. Pašlaik mums arī aktīvi iesaista sabiedrība. No sabiedrības, no iedzīvotājiem ir saņemti jau 10 priekšlikumi, kā arī mēs gaidām priekšlikumus no pašvaldības iestādēm, un tad apkoposim informāciju, un tad izvirzīsim, gatavosim jaunus projektus. Mēs turpināsim darbu pie bērnu un jauniešu laukumu izveidošanas, kā arī projekti būs saistīti ar kultūru, tad mēs atbalstīsim folkloras kopas, ansambļus.